es gribēju ārā filmēt un tieši pazuda saule. Tieši pazuda saule. Sveiki, esmu atpakaļ. Neesmu atpakaļ. Kā man nepatīk filmēt sevi drausmās. Šodien mēs parādīsim. Sozīts parādīs, kā taisīt presi. Vai ne, Sozi? Visiem patīk skaista vēdera presa, vai ne? Bet ir atšķirības tarp to, vai tā ir tikai redele, rupi sakot, kas labi izskatās, vai arī tur tiešām ir muskuļi, kas ir vajadzīgi, jo ir dziļā muskultūra, kas sargā iekšējos orgāns un novērš to mazo vēdriņu apakšā, un ir virspusējā muskultūra. Virspusējā, kas veido šo te skaisto kubik-rubik rektus abdomins un tad transversus abdomins tā dziļā. Un vēl ir sāne, oblīgi sāne muskultūra. Un šodien es parādīšu trīs vingrinājumus. Kā trenēt gan sānu muskultūru, gan kā trenēt dziļo muskultūru, gan kā trenēt arī pašu smukumiņu. Bet kas ir jāatcerās? Zelta likums par vēdera presi, kad iet runa. Un viso šos vingrinājumus ir jāsasprindzina sēža. Ja iedomājās, ka jūs mēģināt noturēt divus latus visu laiku, starp dibenvaigiem un ievelkam vēderu. Ievelkam vēderu un sasprindzinam sēžu, tas ir vajadzīgs tāpēc, lai nekustās mugurkauls tad, kad mēs veicam kustības. Nu, lūk, pirmais vingrinājums. Papēži spiežās grīdā, galva tur roka. Nevis šādi muskuļi te saspringuši, bet brīvi. Un te var rokā turēt hantelī, var arī neturēt. Vienkārši sasprindzinām, sēžu stingri, vēdru stingrus un... Otru pusi. Atkal vēdras vēl prējām ievilkt stingrus, kalva brīva. Papēži iekšā grīdā. Un atceļot lāpstiņu. Reku lāpstiņu atceļās, bet mēs ejam uz sānu. Obligāti elpojam. Vēdera presa ir, jā. Galvenokārt jau mēs viņu trenējam, cilvēki, lai labi, izskatās, bet tā funkcija iekšējai dziļai muskultūrai ir saturēt orgānus un nodrošināt to spiedienu, vienmērīgu spiedienu ķermenī. Jo, piemēram, kad cilvēkiem nav attīstīta prese, viņiem izgāžās vēders un viss spiediens ir uz mugurkaulu, un tad ir pastiprinātas sāpes muguras lejasdaļā, muguras problēmas, tās protrūzijas. Tāpēc vajag, lai ir vienās tas intraabdominālais iekšējais spiediens, no visām pusēm ir nostiprināts nopakots rumpis. Un tur, no abām pusēm, spiediena. Ok, otrais vingrinājums. Varam paņemt smagumu. Jāņem obligāti 4 kg, bet Tātad gūžās 90, ceļos 90, pirksgalus sevi, pievēršam uzmanību pirksgaliem. Augšā un ielpā, te arī vēdras ievilkts, laižam vienu kāju šādi lejā, rokas arī lejā, un augšā. Au! Kāju laižam tik zemu, lai neatceltu muguru no grīdas. Viens, divi, ielpa, izvelpa. 30, jā? 15 katru kāju. To mēs varam divus piegājienus uztaisīt. Šeit svarīgi arī tas skaits. Mēs iestiepjam 1, 2 un uz viens augšā. 1, 2, 1. Lai rodas tas ekscentriskais tāds muskuļu darbs, kas ir attīsta vairāk spēka nekā koncentriskais. Koncentrisks muskuls saraujās, ekscentrisks muskuls iestiepās. Abos variantos muskuļi attīsta spēku, tikai ekscentriskā attīsta lielāku spēku. Un trešais vingrinājums, kas būs gan visai muskultūrai, jo jānotur līdzsvars. Arī kājām šeit strādās, te strādās, viss strādās un kors strādās, jo mēs turam līdzi atkal sasprindinam sēžu, pirksgalu uz sevi, nevis šādi, bet uz sevi, guļam, turam. Te var arī aplikt smagumus ap kājām, ja ir. Otram vingrinājumam arī to varēja darīt, bet man šeit nav
piepildīt, piemēram, maisus ar smiltīm. Un noblikt. Un tā turam. Un 1, 2, 4, 5, 6. Visi stingrs, visi stingrs, dibens ir stingrs, vēders ir stingrs, kājas ir stingrs. Līdz 40. 40. Tad nomainam pusi, to pašu daram uz otru pusi. Tevi sēdzat stingrs, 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 stingrs. Turam līdzsvaru un klusprināmies. Šādi uztvēsam uz katru pusi trīs reizes. 40, 40, 40, 40, 40, 40. Un jau apliksiet svarus, piemēram, šeit būs vēl grūtāk, lielāks spēks. Tā kā treniņš. Šeit arī var aplikt svarus un darīt to ar lielāku svaru. Bet sākam pakāpeniski un galvenais tehniski pareizi. Tie vingrinājumi ir tad dziļai muskultūrai. Nostiprina orgānus iekšā, arī urīnu pūslim ļoti labi, sievietēm pēc dzemdībām ideāli, vīriešiem arī ideāli, gremošanas sistēmai super. Un atceramies, turam mugurkaulu pie zemes, kad pildam vingrinājumu, sasprindzinam sēžu un elpojam. Lai veicās! Kur ir pieksi?